No sākuma man karantīna likās ļoti forša. Es ātri pielāgojos strādāšanai no mājām, jo principā viss, kas man vajadzīgs, ir dators un kamera, un kā parasti es turpināju taisīt video. Vēl es izdomāju pārkrāsot savu istabu un sāku audzēt zaļumus uz palodzes. Bet tad viss diezgan strauji aizgāja. Maigi izsakoties pa Es vairs nevarēju saņemties neko filmēt, kādas 3 nedēļas nevarēju pabeigt krāsot istabu, un mani palodzes stādiņi pēkšņi atdeva galus. Es nebūšu dārznieks. Un ja tev ar dārzniecību iet tikpat slikti, cik man, bet tev tāpatās ļoti garšo svaigi un veselīgi zaļumi, es ieteiktu izmēģināt Daces zaļumus. Viņus tev atsūta uz mājām, un viņi jau ir izaudzēti, tev nav viņu pašam jāaudzē. Katru nedēļu tev vienkārši piegādā. Pēc tam to kasti savāc, tas viss ir zero waste, viņi atkal uzpilda. Tīpaši šajā laikā ir svarīgi atbalstīt mazos vietējos uzņēmumus. Bet jā, atpakaļ pie video, es sāku baidīties, jo man jau iepriekš ir bijusi ilgāka pieredze sēžot mājās. Īsi pirms es uzsāku savu YouTube kanālu, man nebija ne darba, ne mācību, ne vispār nekāda iemesla iet ārpus mājas, nekādu pulciņu. Un tagad nonākot līdzīgā situācijā, es diezgan ātri nokļuvu pie vecajiem paradumiem. Tas ir 9 stundas dienā skatījos YouTube video, sāku nenormāli daudz ēst, un, protams, vislabākais ir tos abus apvienot. Bet kāpēc es turpinu šos neveselīgos ieradumus? Ja es jau vienreiz esmu tam izgājis cauri un es zinu, ka man tas nepatīk, kāpēc es turpinu to atkārtot? Viena atbilde būtu tas, ka sēdēt mājās ir garlaicīgi, un mēs baidamies no garlaicības. Ir pētījumi, kas parāda, ka ja cilvēki ievieto istabā uz 30 minūtēm, kur nav nekā cita kā elektrošoks, viņi izvēlēsies iesist sev ar elektrošoku tā vietā, lai tur sēdētu un neko nedarītu. Tas nozīmē, mēs labprātāk izciestu fiziskas sāpes, vai es, piemēram, izvēlos ēst, līdz man paliek sūdīgi, lai tikai manām smadzenēm būtu kaut kāds stimuls. Es šo vienkārši iefilmēju kā segmentu priekš video, bet man reāli sagribējās bingeot tagad. Pirmo reizi es par garlaicību sāku aizdomāties tad, kad es noskatījos šo Casey Neistat video. I have my Snapchat set so anybody can send me snaps, like people I don't know, strangers and stuff. And the snap that I get the most are from people and it just says bored, or it's like a selfie of them and they're like bored, nothing to do. How are there this many people that have all this time and no way to occupy it? You could build a city with all the free time that people spend sitting around being bored, sending me snaps of themselves sitting around being bored. Un kopš tās dienas man vairs pilnīgi nekad nav bijis garlaicīgi. Nu labi, nē. Protams, pasaulē ir bezgalīgi daudz lietas, ko darīt, bet tāpat miljoniem cilvēku šobrīd jūtas garlaicīgi. Kas tad īsti ir garlaicība? Garlaicība ir tā iekšējā nemierīgā sajūta, kas tev rodas, ka tu neko nedari pāris minūtes un sāc domāt visas aizraujošās lietas, ko tu šajā brīdī varētu darīt. Vai arī tu kaut ko dari, piemēram, skaties video, bet tev tas neliekas pietiekami interesants un tu meklē citu video, uz kuru uzspiest kaut ko, kas nav tik garlaicīgs. Tas ir iemesls, kādēļ es pavedu stundām ilgi montējot šo 10 minūšu video, liek pēc pāris sekundēm nomainītos kadrus, parādītos teksts, jauna informācija, kur ir pietiekami interesanti, lai tu neizslēgtu šo video ārā, lai vidējais skatīšanās laiks būtu pēc iespējas ilgāks un YouTube algoritms zinātu, ka šis video nav garlaicīgs un ieteikt to pēc iespējas vairāk cilvēkiem un, protams, arī thumbnails un nosaukums jāizveido tik vilinoši, lai cilvēkus tā uzspiest un dabūt pēc iespējas vairāk skatījumu. Bet šī ir daļa no problēmas. Kādreiz cilvēki, gaidot rindā vai braucot autobusā, piedzīvoja brīžus, kad vienkārši nekas nenotika. Bet tagad smadzenes tiek stimulētas tik ātri, ka mēs nevaram izdzīvot neko nedarot pat pāris minūtes. Un arī saturs, ko mēs patērējam, ir pavisam izmainījies. Pārsvarā cilvēki skatās video, kur ir ātra montāža, un es pat bieži vien vairs nevaru noskatīties filmu, kas ir 2 stundu gara, kur tu vēl izlasīta avīzi. Un vēl jau vairāk, ja tu visu laiku redzi citus, kur dzīves izskatās nenormāli aizraujoši, tev sāk likties, ka tava dzīve ir garlaicīga. Bet realitātē dzīve ir garlaicīga. Lielāko daļu no savas dienas mēs darām garlaicīgas lietas. Internetā mēs esam pieraduši redzēt tikai pašas aizraujošākās daļas, jo tas loģiski ir tas, ar ko mēs gribam dalīties. Neviens neskatīsies, kā es 10 stundas bez apstājas montēju šo video.
bet tāda pārsvarā ir mana dzīve. Lielākā daļa dienu ir diezgan līdzīgas, un pēc pāris dienām tu pat neatcerēsies gandrīz neko, ko tu šodien izdarīji. Mēs uzliekam nerealistiskas ekspektācijas par to, kādai mūsu dzīvei jāizskatās, salīdzinām sevi ar citiem, gribam sasniegt pēc iespējas vairāk un darīt pēc iespējas vairāk, bet neesam pietiekami pacietīgi un aizmirstam, ka, lai sasniegtu kaut ko vērā ņemam, ir nepieciešams neatlaidīgi strādāt vairākus gadus. Un tagad tas neizdodas pēc pāris dienām, mēs meklējam stimulu no ēdiena, no YouTube un no jebkā cita, kas var izraisīt atkarību. Lai izbēgtu no šī cikla, daudzi rietumu pasaulē mēģina darīt pēc iespējas vairāk to, kas šķiet produktīvi. Work and building things and making things and doing things, those are the ways that I feel I'm contributing, that I'm accomplishing something. So why wouldn't I want to maximize my time as efficiently as possible to be as effective as I can with that? And that is why I say free time is the enemy of progress, because free time sitting around is not doing. And that's why I try to omit that entirely from my life. Tomēr pats Keisijs pāris gadus vēlāk atzina, ka viņš tajā laikā bija pilnībā izdedzis. I was as burned out as anyone could ever be. I was just kind of angry all the time. I was angry at everyone. I realized that I hadn't socialized. I hadn't sat down and talked to my wife. I hadn't had a relationship. I hadn't been present. Darbaholisms nav risinājums, jo tas vienkārši ir cits veids, kā stimulēt smadzenes, un mēs tāpatās baidāmies no nekā nedarīšanas, un tāpatās dzīvē pienāks brīži, kad tu neko nedarīsi. Bet ko tad darīt? Kā beigt baidīties no nekā nedarīšanas? Kā mans suns izdzīvo tik ilgu dienas daļu, vienkārši guļot zālītē un neko nedarot? Lai mēģinātu to saprast, var paskatīties citā virzienā. Piemēram, austrumos ir dažādas reliģijas, kuras praktizē stundām ilgi sēdēt un neko nedarīt. Citiem vārdiem sakot, meditācija. Un te mūki izskatās diezgan laimīgi un apmierināti ar sev dzīvi, kaut gan viņi nepavada stundām ilgi skatoties YouTube video vai citādos veidos stimulējot savus smadzenes. Viņi ir iemācījušies pavadīt laiku ar sevi, neko nedarot, varbūt tāpēc arī viņi ir tik laimīgi un apmierināti. Un tik tiešām tagad, kad zinātnieki vairāk sāk pētīt meditāciju, ir atklājies, ka tā atstāja ļoti pozitīvu iespaidu uz mūsu garīgo veselību. Bet iespējams, ja tev kādreiz sanācis pamēģināt meditāciju, tas likās grūti un garlaicīgi un bezjēdzīgi, vienkārši nevarēja izturēt ilgāk par 3 minūtēm. Tā vismaz bija man sākumā. Tas, ko es pamēģināju, ir vienkārši piefiksēt to brīdi, kad es sāku justies garlaicīgi. Un tagad es esmu to apzinājies, tā vietā, lai instinktīvi paņemtu telefonu un sāktu scrollēt Instagramu, es pamēģināju nepaņemt telefonu, nescrollot Instagramu un turpināt neko nedarīt un vērot, kā mans smadzenes aizdomājas. Pāris minūtēm tā nepatīkamā garlaicības sajūta pazuda. Un tajā brīdī es sapratu, ka jā, dažreiz garlaicība mūs noved pie atkarībām, bet patiesībā garlaicība mums ir ļoti nepieciešama. Tagad es iegrimstu savās domās, man rodas vislabākās video idejas. Un bērnībā, tagad es neuztraucos par to, ka visu laiku jābūt produktīvam, es garlaicības iespējā sāku radoši izpausties. Es rakstīju cilvēku vārdus no dažādiem teksta simboliem un sataisīju simtiem cilvēku vārdus, ko liku kādā draugiem LV formā. Jā, es biju dīvains bērns. Bet tādā veidā es sapratu, cik ļoti man patīk izveidot kaut ko un pēc tam dalīties ar to ar citiem. Vēlāk es sāku taisīt video un dalīties ar tiem. Bez garlaicības varbūt es nekad nebūtu sācis taisīt video. Mūsdienās bērni izpauž savu radošumu taisot video TikTokā. Dažreiz tas tiek uzsverts negatīvi, jo viņi tik daudz pavada laiku tajos telefonos. Kas tur slikts, ja šis laiks tiek pavadīts radoši izpaužot sevi? Varbūt, ja tu kādreiz jūties garlaicīgi, tas ir signāls tam, ka tu esi uzņēmis pietiekami daudz informācijas un tagad jābeidz patērēt saturu, video, filmas, pornogrāfiju, vienalga, kas tev patīk, un jāsāk radīt kaut kas pašam. es nedomāju radīt bērnus, es domāju radoši izpausties. Izslēdz ārā telefonu, pamēģini neskatīties tajā uzreiz, kad pamosties. Ļauj sev garlaikoties, sāc rakstīt, iemācies spēlēt instrumentu, vienalga. Atrod veidu, kā tu vari nodarbināt savus smadzenes, nevis ļauj tās stimulēt no ārienes. Jo kā nekā, dzīve ir garlaicīga. Tu lielāko daļu laika pavadīsi vienatnē ar savām domām. Tādēļ labāk iemācīties ar tām sadzīvot, iemācīties pašam sevi izklaidēt, un varbūt karantīna kļūs nedaudz ciešamāka. Un varbūt pat tava dzīve uzlabosies. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when
colored doll. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.